Esiet sveicināti jūs mājās šajā mīlestības, cerību un gaismas laikā – Galateja. Grieķu mitoloģijā apzīmē mirdzumu dievieti, bet mūsu klientiem tas saistās ar skaistumkopšanas salonu, kā arī ar mikropigmentācijas centru un profesionālās apmācības kursiem. Vairāk kā 20 gadus darbojamies skaistumkopšanas jomā, esam daudz mācījušies, kļuvuši pieredzes bagāti. Mēs nemitīgi apgūstam, ko jaunu pilnveidojamies un dalāmies pieredzē. Pārliecība par mūsu spējām mums ir devuši mūsu klienti un sadarbības partneri visā pasaulē. Saviem klientiem šajos gaišajos svētkos novēlam, lai brīnums izplaukst jūsu sirdī un pavada jūs visu nākamo gadu līdz pat nākamajiem svētkiem. Un jaunajā pūķa gadā novēlam jums mieru, mirdzumu, bagātību un harmoniju. Palieciet kopā ar mums, Galateju, un piepildiet savu sapni par skaistumu. Jūsu skaistums, mūsu rūpes, laimīgu jauno gadu!